Ui, kā man grūti. Pārstāt, bet sātumā nevarēt citu atcerēties. Strādāju otrajā stāvā, uzklausu klientu vēlas. Atnāk meitene. Tu stāsti viņai tēmu tādu un tādu evolūciju. Nu, es kā, tagad sākšu ar antropoloģiju. Jums par par senajiem laikiem. Parādu 57. Mēram, nu, kur paleontoloģija saka, jā, bet man mazliet, man sena, jā, bet man mazliet jaunāk. Nu, no vēstures. Es domāju, nu, evolūcija, nu, tad labi, nu, vedīšu pie senu laiku vēstures. Vēdu, viņa tā kā, jā, bet nu mazliet jaunāk. Par citiem senajiem laikiem. Saka, bet par kuriem senajiem? 1905. gadu. Un tā, viņas, tas pirmais tēma, pieteikums bija revolūcija. Tas jau, revolūcija. Tu tā mierīgi iepa senajiem laikiem.